гонку на последнем допе. Немножко сломали машину. Мы прыгнули в самом начале на трамплине слишком сильно. Нельзя было там так быстро прыгать. Моя ошибка. Сломался задний рычаг. Соответственно, мы не смогли продолжить в нормальном темпе. Конечно, была очень серьезная борьба и давление от тянока. С ним ни на секунду нельзя было расслабиться, поэтому немножко новое состояние для меня, когда нужно с самого начала и до конца ехать, пытаться максимально быстро. Yeah, it was good event, but really tough. Looking up was pushing hard and we were on the limit all the time, so okay, he made a mistake first, but still it was really enjoyable. It's proper event, yeah. It's loads of spectators and it's the atmosphere is really good. Very good rally, fantastic rally. I like the roads and unbelievable how much spectators on the stages. No, I don't drive maximum, I think. I drive how I feel that we gonna stay on the road for sure. Pirmā diena sākās labi, pēc tam trāpīja tieši nelielākā krusā strasdē uz startu un kā loga aizsvīt. Otrā diena vairāk vai mazāk labi, nu beigās vienīgais noķērām lukaņu, ļoti daudz zaudējām pēdējā atrumposā. Kā debitanti vienā rallijā esam piedzīvojuši to, ko visi citi sezonas laikā, pirmo reizi pa lietu, pirmo reizi dopu bez bremzēm, pirmo reizi pa asfaltu, pirmais vāks, lielākais leciens trampolīnā, ļoti pasīk. Pēdējā dopā drusku apkritām. Tur tāda jocīga situācija, ko varbūt pieredzes trūkuma dēļ arī mēs neņēmām vērā, ka tad, kad ir grunts un tālāk ir asfalts, tad no tās grunts, tās smiltas akmeņi saiet uz tā asfalta un padara viņu ārkārtīgi slidenu. Un tas arī laikam bija pie vainas, ka pēc pieraksta ir grunts un tad asfalts. Un, attiecīgi, tu ej līkumā tā, rēķinoties, ka uz tā asfalta saķer būs labāk un tu uz viņu varēsi apstāties. Un, nu, diemžēl nesanāca un sanāca pretējais, bija ļoti slidens, nevis labu saķer. Un tad nu, aizslidējām līdz grāvim un bijām ar kājām gaisām. Kā daļa atzīst, ka bija forši. Nu, protams, pats galvenais, ko mēs rallijā gaidām, cīņu dopos. Nu, mums tā bija līdz pēdējiem metram. Un visās klasēs un tik ļoti daudz izšķīrās sportiskā ziņā, es uzskatu, bija ļoti, ļoti, ļoti interesanti.